Ja tu vēlies attiecības un tev nekad neizdodas to izveidot, vienkārši uzkāp uz veciem grābekļiem, vienkārši atkal piedzīvo, ka cilvēks no tevis aiziet, vai tev viņš nepatīk, vai ko. Tu vari turpināt vienkārši durt uz priekšu, pataisnot durt uz priekšu, neko no sevi jāmaina. Ir vienkārši jādara tieši tas pats, ko tu darīji pirms tam, tieši tāpat. Bet vienkārši cerēt, ka kaut kādā brīdī tev vienkārši piesūtīsies īstais cilvēks, ar kuru tu beidzot jutīsies laimīgs. Varu vēl palsīt informāciju, pat labāk runāt, kā izveidot attiecības un bla bla bla. Ja tas reāli strādātu, tad kāpēc cilvēkiem vēl joprojām ir problēmas ar attiecībām? Ir taču visādi kauči, ir taču visādi informācija, ir taču viskaut kas. Tu taču tik daudz esi to skatījies, jau studējis un lasījis, un tev šķiet, ka tu māki. Bet tev nesanāk. Un tad, kad tu nonāc attiecībās, tu vienkārši sajūti, ka tās problēmas atkārtojas. Tas cilvēks ir cits, bet problēma atkārtojās. Un tu esi izlasījis informāciju, tu esi kaut ko iemācījies, bet problēmas atkārtojās. Tāpēc, ka tas, ko tu ar apziņas līmeni savos 5% savā smadzenē ieliec, reāli nepalīdz. Tāpēc, ka 95% ir zemapziņa, bet 5% ir apziņa, ko tu iegūsti visu lasot, studējot un cenšoties iemācīties. Ja tu gribi tiešām rezultātus, tad tu vari tos sasniegt, bet nevis viens pats. Es palīdzu cilvēkiem sasniegt rezultātus.